Negaiss šajā vakarā brāzās pāri Latvijai, aplūdinot galvaspilsētas ielas, bet Jelgavas pusē bija krusa vairāku centimetru lielumā. Brīdinājums par pērkona negaiss un stipru lietu pagaidām ir spēkā līdz 10:30 vakarā. Lūk, šāda pārplūdusi bija Lāčplēša iela Rīgā pēc spēcīgajām lietusgāzēm. Automašīnas lēni virzījās uz priekšu. Arī citviet galvaspilsētā bija pārplūdušas ielas. Daudzviet teltis, kas sagatavots Rīgas svētkiem nedēļas nogalē, mirk ūdenī un cilvēki slēpās zem nojumēm. Savukārt Jelgavas pusē bija liela krusa. Cilvēki sociālajos medijos dalījās ar fotogrāfijām, rādot krusas graudus no Svētas Virtuves atpūtām nozolniekiem. Krusas graudi bijuši pat 6 centimetrus lieli. Aculiecinieku video redzams, kā ūdens gāžas Jelgavā koncertzālē Mītava, kur cilvēki sapulcējušies uz pasākumu. Atbilstoši sākotnējai informācijai, pērkona negaiss nav tik stiprs un postošs kā 7. augustā, kad lieli krusas graudi kopā ar vētru radīja ievērojumus zaudējumus daudzviet Latvijā. Yeah.